Okay, Els. Okay, so forum, forum, position, force, it on this, it on the lower. Dago Pils, Chinonso, a force. Gust Vārtus, kas notiek Celtieka stadionā? Kur palika RFS aizsardzība? Epizode ar šo Vārtu gūmu. Zaudē būtu RFS un divi pret diviņi Čiporenko un pret diviņi Čiporenko un Fors. Pret Čiporenko strūmīja o Fors, o Fors mēģinās viens pats. Un iziet o Fors vēl tālāk, o Fors sīt, gandrīz iesit trešos Vārtus Daugavpilī. Kā spēlē? Chinonso Ofors. Vienkārši nav RFS aizsardzība. Piespēles Ulokma Ofors. Ofors sit un tomēr Ofors beidzot iesit. 5 pret 0. Daugavpils labā. Ilgi gaidīja Ofors savus pirmos vārtus un beidzot sagaidīja. Nu un Kučinskis vēlreiz pilnībā bezspēcīgs. Nu šeit, protams, ka izspēlē daugavpiliešu un milzīgi caurumi ar starp līnijām, tukumniekiem. Ok, jau bumba atgūst Ofors, tālāk Kovaļtiens. Ofors ar galvu, vārtus stāps un atlaikusī bumbas Kerovam, aizmugures nav un 3 pret 0. Daugavpils laba un tas gan laikam varētu būt nāves spriedums tukumam šajā mačā. Bija 4-5 labas iespējas atspēlēt pirmos vārtus tukumam, pārņemt kaut vai psiholoģisko Daugavpiliešiem aizsardzības četrnieks. Tikmēr Ofors sulokma, Ofors krīt un ir 11 metrus sodastiens arī ļoti acīm redzams noteikuma pārkāpums. Žarski izpildījumā. Nē, tas jaunarais janvārs nevis. Žarskis arī viņam dzeltināja kartīte, un Oforu viņš paklupināja, tur arī visi acīm redzēm, un pendeli izpildīs gan nevis Ofors, bet gan Vugars Askeros. Azerbaidžānas pilsons. What do you think about the match overall? Two teams are improving every day, because my former team, I will play them, they were a bit down, but today they were a bit difficult, because every day they improve. When they lose, they improve more, and first half was a bit difficult, and the second half I think we pressed more. We made them make mistakes, and yeah, we made some more goals. Did you make some kind of deal with Kwadio that you make assists for him and he makes it for you? No, it just happened naturally. Because I've been with them before, most of them are my friends, so. It's a perfect debut. I feel delighted. I'm just